Re, viss ēters ir te! Britu vokālais ansamblis Vača Seit caur mūziku iedvesmo cilvēkus visā pasaulē un dalās dziedāšanas priekā. Rīgas akapela festivāla ietveros ansamblis viesojās Rīgas domā ar īpašu programmu, kurā piedalās arī Latvijas kori. Programma, ko dziedam šodien, aptver kora mūzikas vēstures 500 gadus. Mēs sākām ar mūsdienu saknēm Londonu, komponista Viljama Bērda renesanses mūziku un turpinām līdz pat mūsdienu darbiem – popam un džezam. Pieskaramies arī šodienas komponistiem, ieskaitot jūsu Ērika Ešenvaldu. Akapela, protams, ir gadsimtiem sena tradīcija, kas radusies šajā baznīcā. Balsis bez pavadījuma spēja iesniegties ļoti dziļi cilvēku dvēselēs. Grupa Vača Seit pastāv jau 15 gadus, izpildot plašu repertuāru ne tikai savos akapela koncertos, bet sadarbojoties arī ar vadošajiem orķestriem, diriģentiem un solistiem. Tas ir tāds, man liekas, tāds augstākās raudzes britu dziedāšanas stila paraugs. Britu skola ir, viņa ir sava garša, mēs zinām, ir bijuši tie paši Kingsinger, viņi savā ziņā ir tā kā meitas uzņēmums, jo viņi Kingsinger paspārnē arī veidojās, un dziedāšanas tehnikas un tīrības ziņā viņi ir absolūts etalons dotajām mirklīm, man liekas, pasaulē, tādā vokālā ansambļu grupu stilā. Man patika, ka viņi bija tik britu stila bija tik izteiksmīga un varētu to baudīt pat no renesanses motetiem līdz pat no mūsdienīgo džezu un aranžējumiem. Koncerta izskaņā britu ansamblis uzstājās kopā ar latviešu jauniešu kori Balsis un Rīgas projektu kori, izpildot komponista Ērika Ešenvalda skaņdarbu. Tas ir īpašs darbs ar nosaukumu Zvaigznes. Tajā tiek izmantotas ūdens skaņotas glāzes. Tas ir ļoti īpašs Ērika Ešenvalda skaņdarbs, kuru mēs ierakstījām pirms 5-6 gadiem Londonā. Ir ļoti patīkami to izpildīt šī darba dzimtenē. Man ļoti patika tas, ka bija gan koris, gan ansambulis. Tas man ļoti patika. Sevišķi tas noslēgums skaņdarbs radīja tādu tiešām pacilājošu sajūtu. Jā. Doma akustika uzliek savu zīmogu un viss kļūst tāds ļoti pūkains un savstarpēji ļoti sasaistīts. Tas ir personības, ja, un tas ir fantastisks talants. Ja. Viņi dzīvo, viņi necenšas izrādīt sevi, bet ar zināmu pazemību viņi nes to mūziku, ja, un tāpēc arī mūs sasniedz. Aneta Lesīte, Edgars Bīta, Latvijas televīzija.